Čau, čau visiem sporta studijas draugiem. Prieks jūs redzēt arī šeit YouTube kanālā. Man rokās ir Dāvija Bertāna cepurīte, ko viņš man iedeva, kad es braucu uz mājām. Un viņš arī parakstīja. Šeit redzams, ka parakstīņš būs arī fotogrāfija. Parādīsim, ka tik tiešām tā ir viņa cepurīte. Un kas jums ir jāizdara, lai pie tās tiktu? Tātad viens laimīgais tiks pie šīs Bertāna San Antonio Spurs cepurītes. Un kas tev jāizdara? Tev ir jāpiespiež subscribe mūsu kanālam. Un nākamais ir komentārā uzrakst savu jautājumu. Ko tu gribētu uzzināt par Dāvu Bertānu vai par maniem iespaidiem? Un viens labākais jautājums arī tiks pie šīs cepurītes. Un nākamajā blogā mēs arī centīsimies atbildēt uz tiem labākajiem jautājumiem, ja vien tas būs iespējams. Tā kā tūlīt pat šajā video pastāstīšu, kā man gāja San Antonio, Teksasā. Kādēļ uz sezonas beigām arī braukt pie Dāvija Bertāna nosacīt tad, kad viņš ir daudz mazāk spēlē, principā bija tā, ka šis brauciens tapa tikai šī iemesla dēļ, ka New Yorkā bija šī te Latvian Heritage Game, jeb Latvijas 100-gadu spēle. Līdz ar to mēs varējām apvienot divas lietas un tieši tāpēc arī braucām, izdomājām, ka jābrauc, ja reiz esam Amerikā, tad jāizbrauc arī pie Dāvija Bertāna uz San Antonio. Bija ideja jau braukt kaut kad laicīgāk jau iepriekšējā sezonā, varbūt sezonas sākumā, taču vienojoties ar pašu Dāviju un arī Dāvija Bertāna aģentu, teica, ka labāk pagaidam vēl nav īstais brīdis. Arī Manu Ginobili bija pateicis Dāvijam Bertānam, ka zin kā, Popovičam varētu nepatikt tas, ka pēkšņi ierodās jauniem spēlētājiem tur ar medijiem. Popovičam patīk, ja ir brīvdiena vai brīvs brīdis, tad labāk, lai spēlētājs atpūšas, lai viņš nekāpj ārā no savas ikdienas. Un līdz ar to Manu bija pateicis labāk nē. Bet, nu, tagad uz sezonas beigām, laikam, viss bija sajūtuši, ka var to darīt, un tieši tāpēc mēs aizbraucām. Principā jāatzīst, ka salīdzinājumā ar New Yorku, San Antonio viss liekas daudz vienkāršāk. Protams, mani kolēģi Daci no televīzijas ir tā, kura sarunāja akreditācijas, tā ka tur man nebija šī komunikācija. Un nākamais man bija komunikācija ar Dāvu Bertānu, kurš pats sakomunicēja ar preses pārstāvjiem, pabrīdināja, ka mēs tur būsim. Jau tad, kad mēs tikām pie biļetēm, ja īstenībā, tad, kad radās šī ideja, jau tad es Dāvim teicu, varbūt paprast lūdzu, ka es Ginobili gribētu parunāt, un lai aizliek jau vārdu, lai nav tā, ka mēs esam pēkšņi ieradušies. Un tā kā tādā ziņā bija daudz vienkāršāk. Kad mēs bijām Ņujorkā, tur viss tā liekas daudz stingrāk. Tur viņi pirms tam liek uzrakstīt katru jautājumu, ko mēs gribam uzdot. Mēs zinām, ka Porziņas nespēlējam. Mēs devāmies iepriekšējā dienā pirms Heritage Night uz spēli pret Miami Heat. Un tā es biju uzrakstījis, ka es gribētu nointervēt Kanteru, Niktlinu un tāpat arī Okvinu. Un tad man bija jāuzrakst visi jautājumi. Tā es biju uzrakstījis, ka es gribu nofilmēt arī ģērbtuvēs tukšos Porziņa skapīti, lai ilustrētu to, ka komanda cīnās un cīnās bez sava līdera. Tad bija atbilde no New Yorkas organizācijas, ka ja arī jūs tiekat pie Porziņa, tad lūdzu īpaši neprasiet viņam pārāk daudz jautājumus par šo te rehabilitāciju. Netraumējiet viņu ar jautājumiem par to, jo viņam jau tā ir grūti. Pie Porziņa mēs netikām, bet arī spēlētājiem, tā kā pārējiem teikts, bija neļāv mums filmēt to Porziņa skapīti. Un spēlētājiem arī teica, ka pārāk daudz nevajadzētu aizrauties ar jautājumiem, kāpēc Porziņa nav. Tā kā, protams, mēs to uzprasījām, bet tas laiks arī ģērbtuvēs ļoti īs bija, un tajā pašā laikā mēs Kortnī Lī arī gribējām parunāt, viņš jau tur sēdēja, mēs bijām nostājušies tā kā nākamajā rindā, un tad atnāca viens no preses pārstāvjiem un pateica, ka sorry, viņš jau ilgi runājis, un mēs negribam viņu mocīt, lai viņš iet mājās. Tā kā mēs ar viņu mēs neparunājām, bet jā, tur daudz stingrāk. San Antonio savukārt tur principā Dāvs bija noziņojis vienam vai diviem cilvēkiem. Sajūta bija tāda, ka visi zina, ka mēs šeit esam ieradušies ļoti izpalīdzīgi. Un kas man pārsteidza, ka arī viņi teica, ka jūs drīkstat filmēt spēli. Jūs to drīkstat darīt tikai nosacīt no trešā līmeņa, lai jūs nekur nemaisties ar savu kameru pa vidu. Tas bija tāds interesants notikums, jo pirms tam New Yorkā bieži vien, ja mēs vienkārši ar kameru staigājām, tur jau skatījās, ko jūs te darat, ko jūs filmējat un kāpēc jūs te atrodaties. Bet ja mēs runājam par New Yorku, lai neizklausās viss tik stingri, tad tieši tad, kad bija šī 100-gadu spēle, varbūt savā ziņā tas pateicoties arī valsts prezidenta dienestam, viņi bija noziņojuši, ka mēs tur arī būsim. Un tad no MSG mums bija iedots viens pārstāvis, kurš visu laiku bija kopā ar mums. Viņš mūs izvadāja
tādām vietām, kur parasti mūs nelaistu, gan mēs bijām gan pie prezidenta ložā, ja mēs bijām pirms spēles uz pašu laukumu starp spēlētājiem ar grieķu frīku, blakus es ņem stāvēju, tā ka tas bija tāds arī notikums, kas pirms tam nebija iedomājams, ka mēs MSG varētu stāvēt kopā ar spēlētājiem un filmēt, un operators Normunds Paulovskis nebija pamanījis, ka pašā pirmajā rindā jau laicīgu spēli bija ieradies aktieris Ben Stillers. Viņš nostājās ar kameru un tam viņš tā nedaudz atkāpās un viņš ganīs uzkāpa virsū Benam un es tā tieši no malas vēroju. Un man liekas, ka Ben Stillers būs tāds savā ziņā lecīgāks, viņš tur pastums viņu malā, ko tu kāpi virsū, bet nu, aktieris, viņš saprot, ka kadrs ir svarīgs un varbūt tajā brīdī kaut ko ļoti svarīgi filmē mūsu operators un viņš tā viegli paliecās malā un pēc tam atnāca operators. Es saku, tu zini, kam tu tikko ganīs klēpī iesēdies? Viņš tā, ko tu man jautā? Viņš jau tur turpina filmēt. Es saku, reku, pasties, tas ir Ben Stillers, kur noteikti vairākās filmās es vērojas. Tā kā tā. Tas bija par New York. Vai San Antonio frančīze baigi atšķirās no tām frančīzēm, kur es biju? Es biju Čikāgā, es biju Toronto, tur gan bija zvaigņu spēle un es biju New Yorkā. Tā kā, visur tā sajūta ir tāda, ka klubs šeit tas ir kaut kas liels un vai man likās citādāk, kāda ir New York un kāda ir San Antonio, es teiktu, ka nē. San Antonio tur cits stāsts, tur ir principā vienīgais tāds nopietnais klubs un tas ir Spurs un tur cilvēki jūt līdz, manuprāt, daudz citādāk nekā jebkurā citā NBA spēlē. Labi, es neesmu bijis, es nevaru teikt jebkurā citā, no tām, kurās es esmu bijis. Spēles laikā apbalvoju vienu vīru gados, kuram šī bija 45. sezona, ka viņš bija pircis abonementu. Viņš bija ne uz visām spēlēm bijis, protams, bet vienkārši, ka viņš nopērk sezonas abonementu. 45. reizi, tas ir pusotra reize vairāk nekā es dzīvoju, es pareizi sarēķināju. Nu, man ir 30-45, tur tā sanāk laikam, bet jā, un tad var just, ka spēle sākas, jebkuru spēles epizode, tur cilvēki dzīvo ļoti līdz, viņi zina par katru spēlētāju, tur gaiteņos staigā cilvēki rekliņos un pilnīgi citādāk atmosfēra, tā kā New Yorkā. New Yorkā ir tā, ka mēs bijām pret to pašu spēli, pret Miami Heat, es nesalīdzināšu ar to Latvijas spēli, jo Latvijas spēlē bija ļoti daudz Latvijas līdzutēju, ik pa brīdim kaut ko uzbļāva, padziedāja, pakliedz Latvija. Tātad iepriekšējā spēlē pret Heat, tur gan bija tāda situācija vienā brīdī, ka mēs bijām ar mūsu operātoru pašā arēnas augšā, un mēs varējām dzirdēt, ko spēlētāji un treneri runā uz laukuma, līdzīgi kā dažās Latvijas vietās, ka mēs, nu, ka tā situācija tāda, bet tur arēna bija diezgan pilna, un es paskatījos no augšas uz leju uz tribīnēm, ļoti daudz cilvēku sēdēja telefonos, tu var redzēt, ka gaismiņa spīd daudz sēž. Otrkārt, tas arī spēles sākuma New Yorkā daudz neierodās laicīgi, nāk ar dzērieniem. Tur vairāk ir sajūta, ka cilvēki nāk parādīt sevi. Tas ir prestižs, tas, ka tu ieliec Instagramā, ka tu esi bijis MSG, ka tu esi New York Knicks līdzitējis uzvilts skrekliņu. Protams, nerunāju par tiem faniem, kas ir pirmajās rindās, un slaveni aktieri un režisori, Spike Lee un tā tālāk. Bet tā sajūta ir tāda tiešām, ka tur liela daļa, nemaz neseko līdz tam basketbolam, kaut kādos brīžos New Yorkā uzplaiksnī kaut kādas tur tādu pēkšņi trešajā, ceturtajā cilvēki pamostās, varbūt kāds ir iedzēris jau trešo aliņu, tad viņš pamostās, bet San Antonio bija tā, ka jau viņi zināja, ka tā bija konkrēta spēle, protams, kā un dēls, pēc tam pats pateica, ka tas bija tāds play-off režīms, jau visi jau zināja, cik svarīga ir šī spēle, un jau no pirmās ceturtdaļas sākās tas, ka visi jūta līdz tajai spēlei, visi, nezinu, ir soda metiens, tad visi arī nobļojās two shots. Nu, tu jūti tās tradīcijas, kā viss tā fanu kustība ir augusi šo visu gadu garumā, un tas, ka cilvēki tiešām zina, kam viņi sako līdz un saprot un izprot to basketbolu. Un arī pirms spēles iesildoties jau cilvēki ir ļoti daudz sanākuši. Kā Bertāns teica, arī katrā spēlē var redzēt grupiņu cilvēku no Argentīnas, kas sabraukuši vai vienkārši tur. Mēs redzējām, nezinu, ķīniešus vai japāņus, kur atkal bija uzrak ar plakātiem, ka mēs esam atceļojuši šeit cik 12 000 km, lai tikai ieraudzītu savu elku, savu varonu, manu, un tad salīmējuši bildītes, kāds viņš bija jauns un kāds viņš ir tagad. Un tā attieks man no spēlētājiem, viņi nāk sildoties, viņi ir ierēķinājuši laikam savu laiku, arī dāvis, viņš atnāk malā no sildīšanās, viņš pieiet tur pie invalīda tantītes, kas tur parakst viņai visu kaut ko un nofotografējās ar dažādiem līdzinājumiem. Tā ir tāda kā
daļa, tā ka mēs esam, jūs atnākuši uz mūsu spēli, mēs esam priecīgi jūs uzņemt, mēs esam priecīgi jūs redzēt savā arēnā. Arī pats Manu liekas tā, ka, zin kā, nu, viss iznāk zvaigzne, viss viņi ķer uz pusēm, bet abrīnojam to, ka viņš visiem pasmaida, viņš parunājās pat vēl nedaudz. Nav tā kā, es nezinu, New York ar bieži vien izskrien ārā, ātri iedod 5 un aizskrien apakaļ. Tā ka tas tā, bet par to franšīzi atbildot, es nejūtu atšķirības un Čikāgā arī visa organizācija, Toronto, kā zvaigžu spēle noorganizēt, visur tas ir ļoti, kaut kas ļoti nopietnas un liels, un manuprāt, amerikāņiem izdodas to noorganizēt, to nevar just, ka kāds ir nabagāks par kādu citu. Dāvs sagaidībai glaba ar štovētiem kapostiem un kotletēm, bet, ne, bet ja nopietni, tad viņš, man smieklīgi likās, ka viņš bija nospēlējis ar Kasparu Vecvagaru Xbox vairākas stundas, un viņš teica, oh, beidzot iznāca ārā, tā kā viņš bija priecīgs, ka mēs atbraucām. Bet jā, nu iedzīvojies, viņš ir labi, es teikšu, māja ir pārāk liela, priekš viņa un sievas un suņa, bet to arī viņš teica, ka jā, varbūt ir pa lielu, bet tādā, tajā rajonā, kur viņš dzīvo, tur tas mājas pat mazākas nevar atrast. Kā viņš dzīvo, to jūs redzēsiet drīzumā acu lieciniekā, ne šajā sestdienā, bet pēc nedēļas tur tā kā viņš uztaisīs tādu, kā es atceros, bija raidījums MTV Cribs, tad tāpat arī būs mazais tāds Dāvi Bertāna mājas izrādīšanas raidījums. Gatavos ēst, un to jūs noteikti redzēsiet. Ir baseiniņš, pats gan baigi bieži viņš tur nepaldās, bet tāda spāņu meksikāņa stiliņā māja, viņam pašam Dāvim gan nepatīk, bet mūsu operators bija starā. Viņš īrē šo māju, es domāju, ka viņam ir iespējas izvēlēties, kur viņš grib, viņš var arī īrēt maz dzīvoklītes un tādā veidā ietaupīt līdzekļus, tas ir uz spēlētāju pleciem. Arī automašīnu viņi paši izdomā iespējams, ka viņiem var piešķirt kādu Toyotiņu vai Kia vai es nezinu, Chevrolet, tipu kādu automašīnu, bet nu, es domāju, lielākā daļa paši pērk un pelna lielu naudu. Spēlētāja ikdiena NBA. Es tā padomāju, un es jau īstenībā to esmu, tad, kad es ar VF Rīga komandu braukāju, nu, tas ir ļoti grūti. Tā ir tāda rutīna, un tas pats ir NBA. Labi, viņiem ir varbūt vieglāk treniņi nekā Eiropā, bet 82 spēles atlido vai aizlido no izbraukuma. Mājās tu atbrauc pēc treniņa, tad tev ir jāpēta, tev ir jāpaguļ. Tad, ja tev ir brīvāka diena, tad tur, es nezinu, tu var aizbraukt kaut kur, nezinu kur. Ja tu esi Porziņas, tad tu nekur nevar aizbraukt. Vienīgais kādu dārgu restorānu, kur tev cilvēki neaiztiek. Ja tu esi Dāvs Bertāns, tad viņi arī pilsētu atpazīs, bet nu, tie līdzitēji ir tādi saprotoši. Viņi lielveikalā kāds kaut ko pasaka, bet nenāk klāt un viņš vienīgi var pastaigāt. Bet, kā jau es teicu, vienēju pirms tam, viņš uzspēlē Xbox. Ja ir sieva, viņi kaut kur aizbrauc un apskata kaut ko pilsētā, aizbrauc uz kino. Bet, nu, principā jau visi pakārtās tam basketbolam un sezona gara. Un jāizguļās kārtīgi jāpēd, pastaigājies ar suni un atkal vakarā treniņš vai vakarā spēle. Paskaties, pasako līdz kādam sportam un neteikt, ka viņi... Nu, tas ir darbs un nav jau viegli to visu laiku. Nu, kad Dāvs teica, ka sēdēt uz soliņu bieži vien ir grūtāk, bet viņš bija priecīgs tā, ka viņam bija iespēja uzspēlēt, bet tad atkal tu sagurst varbūt no tā, ka tu pa daudz spēlē. Nu, tā kā nogurums jebkurā gadījumā ir, bet Dāvis teica, nogurums ir tikai galvā. Dāvis ar savu lomu ir apmierināts. Jā, nu, protams, viņš vienmēr saka, ka grib spēlēt vairāk un grib spēlēt. Nu, tas jau jebkuram, arī man spēlējot basketbolu, liekas, ka nu, izšķirošajās momentos vienmēr ir interesantāk būt laukumā, nevis tad, kad tu jau esi plus 20 uzvarējis vai lielos iedzinējos. Tā kā viņš saprot savu lomu, viņš saprot, ka ir daudz spēlētāju labi komandā uz viņa pozīciju, bet viņš ļoti labi izmanto to brīdi, kad viņu uzlaiž laukumā. Labākie draugi, tas, kā viņš saka, tie ir tie international spēlētāji. Perry Mills, Manu Ginobili, un tad pēc spēles mēs bijām aizgājuši kopā ar Lavernier arī vēl paēst. Tā kā tie ir tie eiropieši vai ne amerikāņu spēlētāji, ar tiem arī visvairāk viņiem sanāca komunicēt. Cik es tā no Dāvi sarunām dzirdēju, ka viņi runāja par Parkeru, ka viņš īpaši nu, nelienot no mājas ārā, ka viņš arī esot tāds nu, slavenība, tāds pats kā varbūt Manu, bet viņam baigi nepatīk kaut kur iet ārā un no mājas. Viņš esot baigi milzīgo māju uzbūvējis ar kādā smēja, ka akvaparks viņam mājās esot, nu, ka viņam tur tik daudz izklaides savā villā ir, ka viņam īpaši nav nepieciešams kaut kur braukt apkārt, kaut kā izklaidēties. Tā kā tie ir tie spēlētāji, ar ko viņš visvairāk
apgrozās. Lenards laikam nav viņa vidā. Prasīja, kur ir Lenards. Viņš teica, es zinu tikai to, ka viņš ir aizbraucis uz Ņujorku, vairāk neko mēs nezinām. Par Dāvi nākotni NBA es ņem jautāju, un arī sižetā, ko jūs noteikti jau redzējāt, vai varat noskatīties šajā pašā kanālā, kuram jums jāuzspiež pogas subscribe. Tad viņš arī teica, ka šobrīd par to nevar runāt, neviens nerunā un negrib runāt, un protams, ka viņš neko nezina. Varbūt viņš kaut ko zina, bet viņš man neko neteica, bet tā sajūta ir tāda, nu, to, ko viņš pateica, ka viņš teica, ka šajā līgā spēlētāji 4. Pozīcijā labi metieni ir pieprasīta prece, tādā ziņā viņš jūtas stabili par neko vairāk par to, ka beidzas pirmgadnieku līgums neko neatklāja un nepastāstīja, bet nu, tā loģiski spriežot pie tā, cik daudz naudas un laika San Antonio organizācija ir ieguldījusi Dāvja abās rehabilitācijās, cik daudz laika viņš tur ir bijis, un viņi redz, ka viņš ir gan pēc cilvēciskajām īpašībām, gan pēc profesionālu basketbolas dotībām ļoti iedarīgs šajā organizācijā, un es tiešām nedomāju, ka kaut kas varētu mainīties, no es tā prognozēju, ka viņš varētu turpināt spēlēt San Antonio, bet tās ir manas domas, un tas ir tā loģiski izspriežams, jo, nu, kur vēl, kāpēc tad NBA komandai būtu jātērē tik daudz laika, un ir divas krustiniskās saites, un liekas nereāli, bet ar savu darbu viņš ir pierādījis. Un kas man vēl patika, ko viņš man pateica, ka cik ļoti šajā organizācijā pievērš uzmanību cilvēciskajām īpašībām, ka tur darba intervijās jebkuram cilvēkiem, kas strādās šajā komandā, kas tiek uzaicināts strādāt, sākumā ir intervijas kārtīgas un pārunas varbūt pat tā apkārt ar citiem cilvēkiem, lai uzzinātu, kāds viņš ir cilvēks bijis iepriekšējā darba vietā, kādas ir cilvēciskās īpašības, un tam tiek pievērsta ļoti liela uzmanība. Un kā Dāvs arī teica, kas varbūt nav bijis nekur Eiropā spēlējot, un ko es varbūt arī baigi daudz neesmu redzējis Latvijā, ir izņēmumi, bet viņš saka, ka pilnīgi mierīgi, ka nu, spēlētāji iet vakariņās, bet ka tu var aiziet ar kādu no fizioterapeitiem vai kādu no daktariem vakariņās, ka tur tās attiecības ir tādas, ka tev arī ar apkopēju, kas tev treniņu centru uzkopi, ka jūs tur esat kā jau kā draugi, viens par otru zina, un tā ir viena no lietām, kas arī man patīk šajā organizācijā, tāpēc es domāju, ka ja mēs pieliekam punktu par to nākotni, es ceru, ka viņš tur paliks. Vai Dāvis ir kļuvis citādāks, vai ir amerikanizējies? Nē, es pie viņa biju tad, kad viņš spēlēja Vitorijā. Tad viņš bija tikpat nosvērts. Tad es viņu satiku Bambergā, kad viņš spēlēja pret Strēlnieku. Toreiz, un es neteiktu, ka tagad es viņu satiekot NBA, justu, ka viņš kaut kā ir mainījies. Viņš joprojām ir tikpat nosvērts, fokusējies darbam, un man patīk tā viņa pārliecība iekšā, ar ko es esmu apspriedis vispār ar to, ka man liekas, ka tiem, kas zima pirms 90. Gadiem, jo es tā vienkārši es izdomāju savā galvā, ka tur tāda pārliecība par to, ko dari ar tādu, to grūti pat noskaidrot, ir jau kaut kādas pārliecības, bet tā pārliecība ir citādāka, ka arī pēc visiem šiem savainojumiem viņš vispār nu, viņš nedod sev nekādas atlaides, viņš ir gatavs kaut ko mainīt savā ikdienā, bet fokusēties uz darbu, un darbs ir primārais, un tā kā es tagad neredzēju ar to, ka viņš teikt, ka es esmu tagad NBA spēlētājs, un es tagad esmu kaut kāds labāks basketbolists, viņš vienalga, viņš spēlējot ar Eiropā, būtu pilnīgi tāds pats, tā kā tas man cilvēkos patīk, ka viņi paliek tādi paši. Gregu Popoviču, diemžēl, es nesatiku, kaut gan es biju plānojis, jo es pirms tam braucot uz San Antonio netīšām uzgāju informāciju internetā, lasot par viņu, ka viņam ir ļoti liela vīna kolekcija. Un tad es izdomāju, ka Latvijā jānopērk kāds vīns. Es nopirku ābolu vīnu, aizbraucu uz turienu un tā kā spēles dienā, viņiem tas saucamais shoot-arounds no rīta. Tad es aprunājos ar pārstiem preses džekiem, ko viņi saka, kā es domāju, ja es tur tagad iedotu to vīnu viņam vai kā. Bet es viņiem pats arī saku, es nezinu, tas būtu tā jocīgi pirms spēles, zin kā vēl traucēt viņu, tik svarīga spēle. Nākamais vēl, nu, kur tur viņš vēl man sāks kaut ko pārmest, kas tu gribi, lai es tagad dāvu vairāk laižu laukumā vai ko tam līdzīgi. Tad mēs izdomājam, ka labāk pēc spēles to vīnu viņam nodot, bet diemžēl arī neiznāca pēc spēles viņam nodot, jo viņš kā iznāca uz ļoti īsu interviju ar medijiem, tāpat tikpat ātri aizskrēja, mēs tik caur to baru nevarējām pat viņu pasaukt. Un tad beigās es ar
Dāvis arnāja, ka viņš nākamajā rītā atdeva treniņā viņam. Tā kā viņš arī atzina, ka viņš ābolu vīnu nekad nav dzēris. Un teica, ka pastāstīšot atsauksmes pēc tam, kad noprovēšot. Tā kā visam drīz es ceru, ka būs man no Dāvi kāda atsauksme, kā Popovičam garšoja Latvijā ražotais vīns. Bet par viņa jokiem, par Latviju un Krieviju, nu, tas kaut kad šeit tad esot bijis. Dāvis to man stāstīja, ka viņš vien pajokojas par to, ka... taču no Krievijas es, vai ne? Nu, bet vai tas turpinās? Nezinu. Viņam joki visu laiku ir. Kā jūs redzat, tagad arī play-offā intervijas. Nu, tā vienmēr ir bauda klausīties Popoviča intervijas. Es nezinu, vai ir bauda intervēt viņu. Vēl viena lieta, ko es Dāvim jautāju. Kāds ir iespējams, ka citreiz nosēdi gandrīz 2 stundas uz soliņu, tev beigās izlaižas 2-3, varbūt 5 minūtēm, un tad tu tev iedod iespēju iemest tālmetienu, tu to arī izdari. Nu, jādzīst, nu, basketbola terminoloģijā pilnīgi augsts tu spēji iemest. Un tad, tad viņš pasmējās par to, ka jā, šeit tad nāk jau miegs varbūt, pat vai sāk ēst gribēties, ka tu ilgāk nespēlē un ir vakara spēles kaut kādas. Bet tad viņš stāstīja, ka viņiem komandā ir Matt Bowner Challenge, bija tas Red Mamba, kas arī spēlēja San Antonio, un viņš šeit tad vēl atnāk uz treniņiem, cik es nu, noprotu, un viņi tur satiekās tik pa laikam. Bet jebkurā gadījumā viņš ir pastāstījis, ka viņš ir vienmēr darījis tā, ka pirms treniņa pilnīgi neiesildījies, ka tu atnāc sākumā ar labo roku iemet no apakšas, ar kreiso roku iemet no apakšas, tad pai sodiņu iemet, tad starp sodiņu un trīnīti iemet pustālo, tad trīnīts. Un tad pa vienai pozīcijai atpakaļ, un tu esi izpildījis to Matt Bowner Challenge, tad ja tu visus metienus esi trāpījis. Un tad visiem pirmgadniekiem, un tā skaitā Dāvim, arī ir šis te Matt Bowner Challenge. Tādā veidā viņi trenē to, ka tu esi augsts, un tu spēji iemest. Un tā kā Dāvis pagājuši, kad esot uzvarējis, un šobrīd arī esot līderis. Un viņš saka, nav viegli pamēģināt paši izpildīt šo te metienu kombināciju, bet, nu, iespējams, šī kombinācija palīdz viņam arī tad, kad tu neesi visu spēli spēlējis un iemest izšķirošajos brīžos, bet, nu, metiens viņam ir labs un es nezinu, arī treniņos un kā viņš iesildījās, pat Ginobili tik daudz nemet iekšā kā Dāvis no visām pozīcijām, kur viņš ir, tā kā metiens tiešām ļoti labs un turpat metienu treneris ir komandā. Es teicu, ko tad viņš tev var izmainīt, un viņš esot teicis, ka ir kaut kāds pāris nianses, ka viņi skatās, un viņš saka, mazo pirkstiņu varbūt neliec tik daudz klāt, vai nu, kaut kādas tādas mazas niansītes, kas tiešām nesot rezultātu. Tā kā tas treniņu centrs arī tur bija, nedrīkstējām mēs tur filmēt, bet tur bija platformas, tur bija kameras no visām pusēm, kas filmē, spiediena mērītāji katram tur, nu, grūti man pat izskaidrot, ko tās lietas tur dara, bet tiešām vesela laboratorija. Man ir jāatgādina pat cepurīti. Viens jautājums, pareizāk sakot, viena interesantākā jautājuma īpašnieks tiks pie Dāvi Bērtāna parakstīts San Antonio Spurs cepurītis. Nospiediet subscribe mūsu kanālam, sporta studijas kanālam un komentāros rakstiet jūsu jautājumus. Un nākamajā blogā uz interesantākajiem jautājumiem es noteikti centīsimies atbildēt. Paldies, ka skatījāties!